Re, viss ēters ir te! Citi temati arī mums šeit pat aktuāli. Nu, piemēram, viens no tiem – 4 miljoni eiro. Tik lielu summu šogad krāpniekiem ir izdevies izkrāpt no Latvijas lielāko banku klientiem. Turklāt apzagto vidū ir arī cilvēki, kuri savulaik nodomājuši – ar mani gan tas nekad tā nenotiks. Nu, mēs tā bieži vien mēdzam domāt. Diemžēl krāpnieku metodes kļūst arvien rafinētākas un arvien grūtāk pamanāmas. Tāpēc Uldis Birziņš apkopoja jaunākos padomus, kā tad neiekrist šādu krāpnieku izliktajos slazdos. Šā gada 5 mēnešos no Latvijas 4 lielāko banku klientiem izkrāpti 4 miljoni eiro. Krāpnieki telefoniski zvanot mēdz uzdoties gan par banku darbiniekiem, pieprasot piekļuvi internetbankai vai pinkodus, gan piedāvājot neticamas investīcijas iespējas ar lielu garantētu peļņu, gan izveidojot viltus internetbankas, tādā veidā iegūstot informāciju par klientu parolēm, kodiem un karšu datiem. Vai jūs saņemat kādu ziņojumu it kā no bankas, un tur tiek lūgts ievadīt lietotāja vārdu paroli, vai ir kāda ziņa, kad ir jāapstādina maksājums, ir neklikšķināt uz saitēm, kas atrodas tieši e-pastā vai arī saņemtajā īziņā. Tad tā labā prakse – aiztaisam ciet e-pastu, aiztaisam to ciet un atveram vaļā internetu pārlūku programmu, un ar roku ierakstam internetu bankas mājaslapas adresi, ielogojamies iekšā un apstāmies, vai šeit ir kāda problēma vai tiešām ir šis te krāpšanas gadījums. Piemēram, Luminor banka ir nobloķējusi jau gandrīz 40 interneta lapas, kuras krāpnieki izveidojuši tieši tādā pašā izskatā kā internetbanka. Lapas bija nokopētas vizuāli, respektīvi nevis funkcionāli. Mūsu mājaslapā ir pieejamas dažādas opcijas, piemēram, var samainīt valodu, var apskatīties lietošanas noteikumus, var iepazīties ar mājaslapas demo versiju un tā tālāk. Krāpnieku lapā nekas no šī nebija pieejams, visas pogas nestrādāja, un bija iespēja tikai ievadīt savus personīgos datus un apstiprināt maksājumu. Krāpšanas gadījumā pēc iespējas ātrāk jāvēršas ar šo informāciju pie bankas un policijā. Šajā brīdī ik minūtē var būt nozīme, proti, ja krāpnieki vēl nav paspējuši naudu, piemēram, izņemt bankomātā vai aizskaitīt kaut kur tālāk, tad līdzekļus ir iespējams atgūt. Banka var veikt darbības pirmkārt, lai jūsu naudas līdzekļi neaizplūst nekur tālāk. Un, ja gadījumā ir nepaveicies un naudas līdzekļi jau ir aizplūduši, tad banka var veikt ātras un aktīvas darbības, lai šos naudas līdzekļus mēģinātu pēc iespējas atgūt. Banku pārstāvji aicina internetbankas adresi vienmēr ierakstīt manuāli internetu pārlūku programmā, nevis meklēt Google meklētājā. Pastāv augsta iespēja, kad krāpnieki var izvietot savas viltotās lapas tieši šajā meklēšanas ierīcē. Viņas izlaic kā pirmā, otrā, dažkārt arī pirmās trīs, tā kā iespēja noklikšķināt ir diezgan paliela. Lai piekļūtu iedzīvotāju bankas vai kredītkaršu datiem, krāpnieki mēdz izmantot arī citus uzņēmumus. Piemēram, Latvijas pasts regulāri saskars ar it kā uzņēmuma vārdā izsūtītiem e-pastiem vai īziņām, aicinot veikt maksājumus par sūtījumu atmuitošanu vai par kaut ko citu. Principā visos šajos krāpniecības īziņās var redzēt arī, ka nu, tas nav veids, kādā pareizā valodā komunicēt ar klientu. Nu, tas tur ir izmantotas kaut kādas automātiskās tulkošanas funkcijas, tur vienmēr būs kaut kādas interpunkcijas kļūdas. Lai nekļūtu par krāpnieku upuriem, CertLV aicina iedzīvotājus savos datoros un telefonos uzstādīt bezmaksas DNS ugunsmūri. Ja jūs izmantojat mūsu pakalpojumu DNS mūris, tad jūs nemaz nu, pie šiem vīrusiem nemaz netiekat, ja, jo viņi tiek bloķēti jau nu, pirms nonāk jūsu datorā. DNS ugunsmūris gan efektīvi lietotāji pasargā no tādiem kiberapdraudējumiem kā viltus banku lapām, krāpnieciskām tirdzniecības platformām un vīrusus izplatošām interneta vietnēm. Uldis Birziņš, Otto Elts, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.